Vasara ir klāta, 3. jūnijs, un kopā ar mums fenomenāls pianists Begzots Abdurraimovs no Uzbekijas ar Prokofjeva 2. Klavieru koncertu. Šo tikšanos es tiešām gaidu ar neparastu interesi un ļoti tādu patīkamu satraukumu, jo gan Prokofjevs, gan Begzots man šķiet ir kā radīti viens otram, un es tiešām domāju, ka šī būs tāda lieliska sezonas noslēgums ar apusēju patīkamām sajūtām. Vēl šajā programmā skanēs Jozefa Haidna 87. simfonija un meksikāņu komponistu un Lonnan Kārova studiju numuru 7. Darbs, kas oriģināli rakstīts mehāniskajām klavierēm, jo faktiski to ir ļoti grūti nospēlēt dzīvam izpildītājiem dēļ ritmiskas sarežģītības. Šajā gadījumā darbs ir instrumentēts lielam ansamblim, un patiešām es aicinu ieklausīties šai muzikā, jo šādu neparastu ritmu kokteili un to neparasto tādu skaņu pasauli, kas rodās Nankārova fantāzijā, tas ir ļoti grūti izpildītājiem, tāpēc šī muzika netiek bieži atskaņot. Taču mēs esam noskaņoti tiešām ķerties pie tā klāt un rādīt to arī klausītājiem uz lielās ģildes skatuves.